Uguns daudzbērņu ģimenes māju nebija žēlojis, tādēļ tūlītēji palīdzību sniedz pašvaldība, ierodot ģimenei pagaidu mājvietu, divi stabu dzīvokli. Pašvaldības viena no funkcijām ir palīdzēt, un īpaši šādos gadījumos, ja ir notikusi tāda traģēdija vai tik tāds nelaimes gadījums. Un šī gadījumā tā bija tomēr nakts, un kad pašvaldība reaģēja un attiecīgi arī sniedz šo pirmo palīdzību. Tas ir izmitināja tajā konkrētajā brīdī, un pēc tam, protams, attiecīgi atkal ierādīja šo dzīvesvietu. Tikai nevar salīdzināt, jo pašvaldībā jau nav šādu brīvu, lielu, prašu dzīvojamās telpu. Tad bija dzīvoklis, un dzīvoklī arī mēs izmitinājām, protams, no mājas pārcelties uz dzīvokli un tik kuplai ģimenei nav tik komfortabli, tik labi šie apstākļi. Sākotnēji ģimene bija apņēmības pilna atjaunot uguns nopostīto māju. Taču ņemot vērā lielos pārdzīvojumus, ģimene piemeklēja vēl vienu traģēdiju. Pāragri mūžībā devās ģimenes galva, tētis, un nācās meklēt citus risinājumus. Šī ģimene nelikās, protams, tā vienaldzīgi pret visu to, kur patreiz atrodas, un arī zinot šo savu apdzīvoto teritoriju Jēru pagastā, kur viņi ir mitinājušies un kas apkārt šeit notiek un kur ir kādi šie brīvie kaut kādi dzīvojamās vietas, jo gribējās atgriezties uz plašākām teritorijām, kur tomēr nav tikai dzīvoklis, kur ir ārā vismaz āra telpa, ja, kur ir zālais, kur ir pašiem savu teritoriju, kur izskrieties un kur arī ir, protams, plašāk šī dzīvošanas iespēja. Ģimene bija noskatījusi īpašumu, kurš jau vismaz divus gadus nebija apdzīvots, un uzzināja tā īpašnieks – meža apsaimniekošanas uzņēmums Sijā Dižozols. Pirms dažām nedēļām mums bija iespēja satikties saimniece kopā ar bāriņties vai bāriņties saimniece personā uzrunāja mūsu Sijā Dižozols par šo māju, kur viņi paši bija noskatījuši, bija paši pieredzējuši un atzina, ka ļoti patīk, un vaicāja par šādu iespēju, vai mēs nevarētu atrast, vai ļaut dzīvot, vai kā. Un tad mēs, kā saka, ilgi nedomājot, pieņēmām lēmumu, kad uz Ziemassvētkiem ir jāuztais tāds Ziemassvētu brīnums, un jādod iespēju šai kuplai ģimenei un saimniecei, kas ir spējusi, kā saka, izturēt visu šīs. Šo gadu tad arī uztaisīt šādu Ziemassvētku brīnumu, lai šī māja, kas kādu laiku varbūt ir stāvējis tukša, tad lai tur atgriežas emocijas, bērnu balsis un piepildās ar prieku un līksmību arī jau šajos Ziemassvētkos. Ģimene patiešām piedzīvoja svētku brīnumu, un nu tās īpašumā atkal ir māja, kurā savu vietu viņa atradīs, kā katras ģimenes loceklis, tā arī māja dzīvnieki. Platība šeit ir nedaudz vairāk kā 5000 kvadrātmetri, kas nonāk jauno saimnieku rīcībā. Šeit ir dzīvojamā mājiņa, kuru mēs paši arī apskatījām, kā saka, jumts ir kārtībā, elektrība ir ievilkta, apkur skurstenes reku kūpu un mājiņa sildās, kā saka, pamatlietas ir, jāieliek tik iekšā tās savas sajūtas, emocijas un jāiekārto. Tad vēl ir arī pirtiņa, klētiņa mājdzīvniekiem, kas arī saimniecē ir, lai arī viņiem ir kur dzīvot un tā. Roka, protams, kad ir drusku jāpieliek, bet tā kā saimniece arī ir tās kuplas bērnu pulks, es domāju, ka tā jau arī nebūs drošiem problēmu šinī gadījumā. Mājas saņemšanas dienā tika iekurnāti krāsni, izteigāti teritoriju un saņemti daudz laba vēlējumu gan no Sijā Dižozols, gan jaunās mājas saimnieces. No, mēs esam ļoti priecīgi un laimīgi, ka beidot mēs esam tikuši pie sava īpašuma, kurš mums tiek dāvināts uz svētkiem un bērniem. Vislielākās prieks un pateicība ir visās šajās teiksim firmai un visiem šiem apsaimniekotājiem. Un centīsimies pavasarī šo māju, teiksim, tā kā varbūt jau vajadzēs apkrāsot, teiksim, kaut ko pietaisīt, apkopu visu apkārtni, lai visi zaļs un glīts, lai nav iekšā krūmos, teiksim, atkritums, viss novēks, lai visi, teiksim, tā kā civilizētā vidē pienākās, lai visi zaļs un skaists un glīts. Lai visi tā, kā mums laukos bija, tā, kā mēs dzīvojam savā lauku mājiņā. Bet, nu, zāļi ir pašiem savus lauku mājiņas, bet, nu, ja nu nav cita veida varēja, un tad esam pateicīgi cilvēkiem par to, kas mums tiek sniegt un dots. Mīrs un cilvēks pārdies. Valmieras novada domas pārstāvis vēl uzsvēra. Prieks, ka ir uzņēmēji, kas ir gatavi palīdzēt, gatavi dot, un dāvanu, ko saņem šī ģimene, patiešām ir brīnišķīga. Jo labi, nu, lai jums veicās jaunieši, lai forši dzīvojās, vai ne?